Re, viss ēters ir te! Iespējams, jau šonedēļ tiks sasauktas pirmās parlamenta komisiju sēdes. Tas būs iespējams, kad Saima apstiprinās komisiju sastāvu, kam deputātu izvirzīšana beidzas šodien. Par komisiju veidošanas principiem 14. Saimas darba, tuvākajām prioritātēm un arī koalīcijas smagnējo tapšanu. Turpmākajās minūtēs intervija ar Saimas priekšsēdētāju biedri Zandu Kalniņu Lukaševicu no Jaunās vienotības. Labrīt. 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 14. Saima jau pirms vairāk nekā pusotra mēneša ievēlēta, arī novembra sākumā uz darbu sanākusi, bet kā tad īsti ir reāli? Jūs visu laiku esat tādā darba starta gaidās, zemajā starta pozīcijā? Deputāti arī ir tie, kas ir ļoti cieši iesaistīti valdības veidošanas, koalīcijas veidošanas sarunās. Arī deputāti ir tie, kas ir paši piedalījušies un raksta šīs valdības deklarācijas sadaļas. Līdz ar to īstenībā ir ļoti tāds aktīvs darbs, jo neapšaubām arī jaunajam parlamentam pirmais uzdevums ir īstenībā apstiprināt valdību, tātad izveidot koalīciju un nodrošināt tos priekšdarbus, kas tam ir nepieciešami. Un jā, šonedēļ tiks apstiprinātas komisijas. Šodien no rīta ir visām frakcijām jāpiesaka, kurās komisijās katrs no deputātiem strādās. Tad ir paredzēts, ka trešdien no rīta tiek apstiprināti šie komisijas sastāvi Saeimas sēdē. Un uzreiz pēc tam, gan trešdien, gan ceturtdien, notiks visu komisiju pirmās sēdes, kurā tiks ievēlēti komisiju vadītāji. Tas tā diezgan droši, jūs jau par termiņiem runājat, kā par diezgan, negluži akmenī cirstiem tik skaļi, varbūt neteiksim, bet kā par ar pārliecību, jo ka tas tiešām būs. Par to ir vienošanās prezidijas starpā, kur tātad prezidijā ir piecu partiju pārstāvji, ne tikai iespējamā nākotnes koalīcija. Un ir skaidra vienošanās par šādu darbu organizēšanu, jo prezidija darbs primāri tieši arī ir Saeimas darbu organizēšana, veidošana. Un tad, kad trešdien un ceturtdien visās komisijās būs ievēlēta vadība, tad komisijas varēs sākt pilnvērtīgu darbu. Un tas ir svarīgi arī, lai varētu tikt veidota valdība. Jo viens piemērs, viens no tādiem pirmajiem likumdošanas iniciatīvām, kas varētu būt, ir grozījuma ministra kabineta iekārtas likumā, jo lai varētu apstiprināt valdību plānotajā jaunajā sastāvā, mums ir jāieraksta likumā, ka ir turpmāk Latvijā šāda klimata un enerģētikas ministrija, kas ir jaunums atšķirībā no līdzinējās sastāvu ministru kabineta. Ja mēs runājam par pašu valdības veidošanas procesu, kā jūs teicāt, arī deputāti tur gan daudz iesaistīti. Mēs atceramies pašā sākumā, prezidenta retorika arī bija, ka nav jau kur steigties, labāk tā pamatīgi un lēnāk, un tomēr kaut kādā brīdī, man liekas, gan sabiedrībai, gan arī prezidentam, droši vien arī pašiem politiķiem, radās bažas par to, ka mēs esam krīzes laikā un mazliet par daudz ieilgušas ir tās sarunas. Kā jūsu vērtējumā šobrīd tas process rit, vai tur tās domstarpības, tā kā beidzot var teikt, ka ir novērstas un tā kustība uz priekšu būs daudz straujāka? Neapšaubām ir jāspēj vienoties par koalīciju un izveidot valdību. Es domāju, arī manus partijas biedrus pārstāvis ir pārsteidzis tāds pēdējo nedēļu soli turp, reizēm divus soļus atpakaļ pie no apvienotā saraksta. Es ļoti ceru, ka šī nedēļa būs tiešām produktīva arī valdības veidošanas gaitā, ka varēs vienoties par deklarācijas kopējo tekstu un varēs virzīties uz priekšu. Valdība ir vajadzīga, gan ņemot vērā kopējos arī ģeopolitiskos izaicinājumus valstī. Arī mums ir jāapstiprina steigšas nākamā gada budžets. Līdz ar to arī, jo ilgāk netiek apstiprināta valdība, arī tās iekavējas, tas ir saistīts gan ar izdevumiem tieši valdības līmenī, gan arī ar tam ir pakārtot pašvaldību budžeta apstiprināšanu. Protams, ir arī vēl virkne ļoti svarīgi jautājumi, kur bez jaunās valdības iesaist nav atrisināmi, piemēram, pieņemt nepieciešamos lēmumus, lai noteiktu, ka arī nākamā gadā tāpat turpinās atbalsts Ukrainas civiliedzīvotājiem, kur šobrīd tas ir noteikts līdz 31. decembrim. Es domāju, ka visiem ir vienota izpratne, ka tas turpinās nākamgad, bet ir nepieciešama attiecīgi lēmumi valdības un arī Saeimas likumdošanas līmenī. Jā, tas, ka jūs sacījāt, ka šis darbs varbūt tā plaši publiski neredzams, bet ir ritējis visu laiku arī pašiem deputātiem, gan pie koalīcijas pēdējā deklarācijas rakstīšanas piedaloties, gan arī šajās pārunās. Tā kā nav gluži tā, ka visi tikai gaida komisijas starta šāvienu, bet jā, nozares, kurās ir noteikti vienmēr daudz un sarežģīti lēmumi, gan izglītība, gan veselība, kur vienmēr tur ir zināmas problēmas un arī reformas vajadzīgas. Un valsts prezidenta vēlējums 14. Saeimai tieši bija būt reformu Saeimai un valdībai. Kā jūs varbūt saskatāt, vai šajās reformās kaut ko būtisku pavirzīt citādāk izdosies šīs Saeimas sasaukumam, radīt citu platformu lēmumu pieņemšanai?
Es domāju, ka mums ir skaidri jāizprot tādu vienotu pieeju mērķiem, ko tad grib sasniegt, un tad ir reformas vai konkrēti darbi. Noteikti nevar būt reformas reformu dēļ. Un izglītībā, es domāju, ir divas lielās lietas šobrīd. Viens ir vispārējā izglītībā pilna pārēja uz latviešu valodu. Jā, tur ir pamatīgs darbs ieguldams, lai tam sagatavotos pilnībā. Un otrs mums ir jāspēj stiprināt mūsu augstākās izglītības un zinātnes konkurētspēju. Tātad tur jāturpina iepriekšējā saimā veiktais darbs, tostarp arī jaunā likuma piemērošana un jau konkrēti soļi, lai mūsu augstākā izglītība zinātne būtu konkurētspējīga. Tam ir nozīme gan mūsu jauniešu un ne tikai izglītības iegūšanai, runājot arī par mūža izglītību, bet tam ir cieša saikne ar Latvijas arī ekonomikas izaugsmu un konkurētspēju. Droši vien, ka saikne arī par to, kā nozares dzird viena otru, respektīvi kā vadība un nozares pārstāvi ieklausās viens otru viedokļos. Jo šīs, man šiet ir nozares, kurās vienmēr nu, jau tradicionāli ir pārmetumi ka no profesionālajām organizācijām, ka netiek saprasti vai sadzirdēti bieži vien ministriju vai politiskās vadības līmenī. Es ceru, ka šis dialogs veidosies veiksmīgi, ka gan jaunais ministrs vai ministre un arī pedagogu arotbiedrības pārstāvi atradīs kopsaucējus. Es domāju, ka ir iespējamas uzlabojumi komunikācijā no abām pusēm, jo nekad jau nav tikai viena puse. Un arī tur tātad ieskatīties šais lielajos mērķos, ka primāri, es domāju, primāri mums ir izglītības kvalitāte, un tad ir konkrēti soļi, kā mēs to sasniedzam. Tā izskaitā, protams, arī pedagogu atalgojums, arī nodrošinājums ar izglītības materiālu, bet mērķis ir izglītības kvalitāte. Mhm. Ņemot vērā visus iekšējos un ārējos apstākļus, kā jūs teiktu, kāds vispār kopumā ir 14. Saimas galvenais uzdevums un tās nu, galvenās, pašas galvenās prioritātes šajā termijā noteiktajā? Tas lielais caurvijošais elements, es domāju, ir mūsu valsts drošība. Ja, ņemot vērā Krievijas agresīvo karu Ukrainā, tas ir būtiski satricinājis visu Eiropas tādu drošības arhitektūru. Mēs redzam, ka ir jāstiprina gan mūsu tāda spēja kā noturība kā sabiedrībai, ja, spēja neuzķerties uz dezinformāciju, dažādi arī no Krievijas nākošo propagandu, gan arī ir jāstiprina neapšaubā mūsu tātad, gan bruņotie spēki, gan iekšējā drošība. Un šis drošības aspekts būs caurvijošs visu šos 4 gadus. Ar to neapšaubām saistīta ir enerģētiskā drošība, kas ir svarīga gan iedzīvotāju nodrošināšanai, arī cenu stabilizēšanai, arī ekonomikai. Un tātad ļoti mērķiecīgi arī darbi mūsu ekonomikas modernizācijai, arī tātad labi apmaksātu darba vietu pieaugumam, kur ir nepieciešama saikne gan starp investīcijām, gan caur jau pieminēto izglītību, lai atbilst darbs tirgus vajadzībām. Gan arī tiešām saikne ar to, ka mēs arvien vairāk eksportējam tieši augstas pievienotās vērtības produktus, ne tikai pamatizēju materiālus. Tā kā šī tātad drošība, sabiedrības noturība un ekonomika, kas ir cieši saistīta ar izglītību, ir tie galvenie uzsveri. Mhm. Bet, protams, lai ik vienu uzsvaru pārvērst konkrētos dokumentos, konkrētos likumdošanas aktos, ir vajadzīgs šis ikdienišķi, mehāniskais, varbūt reizēm, lai gan, protams, intelektuālais juridiskais darbs, lai to noformētu tad kvalitatīvu likuma projektu radīšanu. Patiesībā sakot, ir ļoti atkarīgi no, zinām, arī no Saimes juridisko konsultantu kvalitātēm. Kā jūs teiktu, viņu atalgojuma līmenis pašlaik un tā celšanas iespējas, cik tā varētu būt arī jūsu, tai skaitā jaunās vienotības rūpe, lai šie cilvēki, no kuru veikuma tiešām arī ir atkarīgs Saimes darba dokumentārais noformējums būtu adekvāti sakārtot. Nu, jau pašaubām Saimes juridiskā biroja, tad šos jā, Saimes juristu konsulta darbs ir ļoti svarīgs, lai deputātu arī tādas idejas jau ļoti precīzi spētu noformulēt un arī atcerēties salāgot ar visiem citiem jau spēkā esošajām normām. Un mēs redzam, ka ir līdzīga problēma kā kopumā valsts pārvaldē, ka šis atalgojums šobrīd nav konkurētspējīgs salīdzinoši ar privāto sektoru. Un tas rada ļoti lielu izaicinājumu šos tiešām augsti kvalificētos juristus, augsti kvalificētos speciālistus noturēt darbā. Un tādēļ tā ir viena no lietām, kas mums ir jādomā, kā noturēt gudrus cilvēkus, kvalificētus cilvēkus valsts pārvaldē, jo no tā arī un vistiešākā mērā ir atkarīga mūsu valsts izaugsme. Ja? Un Saimā tā ir problēma, ir arī veikts pētījums, kas atspoguļo, ka Saimas darbiniekiem atalgojums
ir pat zemāks kā ministrija darbiniekiem. Acīm redzot, arī tas būs vēl jāvērtē, lai Saeimā būtu šo kvalificētie darbinieki un mēs nonāktu pie kvalitatīviem likumdošanas produktiem. Mēs sakām paldies par ieskatu daudzajos tematos un, protams, vēlam veiksmīgu darba nedēļu un visu tālāko darba tēlē. Jā, lai šīs Saeimas komisiju tad sasaukšanas un apstiprināšanas grafiks, kā sacījāt, nu, lai tad bez negaidītām pārbīdēm un pēc iecerēm arī. Raiti rit. Paldies, Elsa. Paldies, profesor. Zanda Kalniņa Lukaševica. Ja mums šeit bija studijā Saeimas priekšā.